Re! Viss ēters ir te! 20. Gadsimta itāļu izcelsmes amerikāņu komponists Gianni Carlo Menotti bērnu operu Amāls un nakts viesi radīja 1951. Gadā. Pirmizrāde tā piedzīvoja Ziemassvētkos raidsabiedrības NBS tiešraidē. Kopš tā laika opera dzīvo uz opernamu skatuvēm visā pasaulē. Latvijas Nacionālajā operā tā iestudēta jau trešo reizi. Tur ir kaut kādas tādas sasaucas ar mūsdienu strāvojumiem, kas parādās amerikāņu muzikā, bet ar domu, ka tas ir pietiekami demokrātiski, lai to saprastu. Un pieņemtu bērnausus, viņa ir tie pašā laikā laikmetīga. Operas libreta pamatā ir Ziemassvētku stāsts par trim austrumu gudrajiem. Viņi dodas meklēt bērnu, kurš reiz mīlestībā valdīs pār visu pasauli. Austrumu ķēniņi ierodas pie klibā zēna Amāla un notiek brīnums. Viņš atveseļojas. Iestudējuma interpretācijā brīnumu izraisa paša Amāla rīcība un izvēles, nevis kāds no malas. Tas ir saistīts ar viņa izvēlēm, ka tas kāds tu būsi un kāds tu rīkosies. Iespējams, ar tevi notiks brīnums, bet iespējams, ka viņš vienkārši ir kaut kas, kas tev palīdz tikt nākamajā līmenī, nevis vienkārši nolaižas pie tevis kā zīme. Tas radīja to radošumu. Puikas tēla radošumu, ka viņš ir kā mākslinieks šai ganu vidē visā. Un tas pagriez pavisam savādāk atslēgu. Amāla lomā sevi spilgti piesaka domkora skolas audzēknis Reinards Blumentāls, kura sapnis nākotnē ir kļūt par aktieri vai operdziedātāju. Visinteresantāk gan jau bija tas process izrādes tapšanas un arī attēlošana, bija dažādi ieraksti jāveic, bija jātēlo klibošana, bija jāiemācās, protams, teksts no galvas un arī tad ir režija, dažādi darbs ar orķestri, ar diriģentu un tas viss kopā bija visinteresantākais. Izrādes programmā ir atrodama piezīme. Ieteicamais skatītāju vecums 5 līdz 10 gadi, bet pasakas, kā zināmas, domātas arī pieaugušajiem. Es laiku skatījos uz dēlu, dēlam man šķiet nebija garlaicīgi nevienu brīdi, jo bija ļoti pārdomāti gan muzikālie risinājumi, gan arī skatuves scenogrāfija, tērpi. Man patika karals mūzika. Mūzika nebija ierakstīta, ka viņa bija īsta. Un vēl man patika, ka tur ļoti skaisti dziedāja. Tā zvaigzne bija forša, tie visi gani bija arī forša. Sandra Kiršberga, Sandrs Kulis, Latvijas televīzija.